Šā gada mainīgā ziema ietekmē arī mūsu mājas mīluļu pašsajūtu un ikdienas ritmu. Vetārsts Kaspars Udras, kas praktizē Madonas un Alūksnes pusē, novērojis, ka šogad īpaši vētrains tā saucamais auru jeb meklēšanās laiks, kad kaķi un jo īpaši suņi no pastaigas nereti atgriežas ar brūcēm un ievainojumiem. Īpaši smags gadījums bijis pašā vecgada vakarā, kad augumā nelielais ričs vārda tiešā nozīmē bijis matatiesu no nāves. Vecgada vakarā suņi, savstarpēji kaimiņš ar mūsējo, kaut ko nebija sadalījuši. Būtībā viņi bija trietā kopā, un tie divi lielāki, un šitas ir mazāks. Un, līdz tam viņi spēlējās, un tajā vakarā kaut ko nepadalīja un iekoda viņam riktīgi. Un kādas bija tās traumas? Trauma bija tā, ka viņam bija izkosts. Nu, vismaz mēs redzējām, ka tauki karājās ārā ar... Un vetārsts jau secināja, ka tās brūces ir krietni nopietnākas un nācās šūt operēt. Un kā ir tagad? Nu, mums ir 14. Diena. Nu, redziet, mēs smaidām visi kopā, jo bijām baigi sakriņķējušies. Jo domājām, ka nu, vai nāksies varbūt arī iemidzināt, bet visi kārtībā. Ričiņš ir mūsējais, ticis uz strīpas, jo... Tad, kad atveda viņu, mums jau šķita, ka nu, varbūt ir vērts viņu eitanizēt, bet saimnieki bija ļoti, nu, tā, viņi gribēja cīnīties, un pa laimi viņi arī ļoti ieguldīja ļoti daudz darba, un visu beidzās veiksmīgi, bet nu, viņam bija pārkosts vēdera dobums, viņam bija atvērts, viņam bija traumētā gan akna, gan zarnas, bija pārkostas, tur bija lieli šūšanas darbi. Gan riča saimnieki, gan veterināri uzsver, ka dzīvnieciņu atveseļošanās procesā liela nozīme ir nevien veiksmīgai ārstēšanai, bet arī pacietībai, rūpībai un mīlestībai, kāda jāveltī mazā drauga atlapšanā. Lai izvairītos no smagām traumām, dzīvnieku meklēšanās periodā tie jāpieskata jo īpaši. Turklāt vairāk pasargāti ir tieši operētie suņi un kaķi. Noteikti viņi ir jāierobežo brīvajos soļos, jā, jo tomēr, redz, kā kaimiņš kaimiņam var nodarīt pāri, jā, un pilsētā es domāju, ka tas ir krietni nopietnāk, jā, jo nevar jau prognozēt to dzīvnieku. Pirmais ir, ja jums ir kāda, nu, tāds kucīte, kurai jūs negribat kucēnus, es noteikti ieteiktu viņu kastrēt, jeb kā tautā saka sterilizēt. Tāpēc, kad nu, tas jums aiztaupīs daudz klapatu, un protams, ir daudz mītu, bet nu, kvalificēti veikta operācija viņa nav ne smaga, ne sarežģīta priekš dzīvnieka. Viņš jau ātri vien jūtas labi un atgriezies ierindā. Tas pats arī par suņu puikām, ja viņi tur izrāda agresiju un ir tādi, nu, dzīvo vienās rētās, tad es ieteiktu kastrēt. Un otrs, protams, kas ir pilsētā aktuālāk, tas ir vienkārši saimnieku suniņi tiek palaisti, viņi iet bariem, kaujās un labi vēl, kad dzīvnieki savā starpā, bet nu, ar bažām jau tiek, nu, es skatos, kā mazi bērni, viņi baidās, tur skrien projām, tad viņi tā kā vēl, nu, tas nav īsti, nu, tāda, nav īsti labi, tāpēc es ieteiktu, vismaz, ja nav viņi kastrēti, tad, nu, pieskatīt un pievaktēt, nelaist viņus. Taču šobrīd mūsu mīluļi jāsargā ne tikai no sugas brāļu uzbrukumiem. Dodoties pastaigā laikā, kad ietves tiek kaisītas ar preclīdes materiāliem, liela vērība jāveltī pēdiņu veselībai. Ir daudzi suņi, kas ir jutīgi uz tiem materiāliem, ko kaisa sāli, pat arī ne sāli, bet vienkārši tās ķepas izsūt saveļās tādas kā, nu, matos saveļās tādas sniega bumbas, viņas tur izgrauž un iekaist tās pirkstarpas dzīvnieciņiem. Tad, ja ir nepieciešams, tad iesaka apgriezt matas starp spilventiņiem, starp ķepiņām. Un ir tāda speciāla arī pēdu vaski, kas pasargā. Traumas gūst arī no apsnigušiem asiem priekšmetiem vai stikla lauskām, ko zem sniega vai apledojuma kārtas nepamanām. Ja jūsu mīlulis ir savainojis ķepu, ir jānovērtē brūces nopietnība un to nekādā gadījumā nedrīkst atstāt bez ievērības. Parasti tas diezgan asiņo. Nu tā, saimniekam sākas panika, bet neķeriet paniku.
Es pirmā palīdzība, ko vajadzētu izdarīt, tas ir nosaitēt tā blīvi. Nu, kas nu ir par rokam, par rokai, ja nav žēl kaut kādu šaldi nožiedot, vai ja ir ideālā variantā kāds apsējis viņu nobindēt, un tad meklēt palīdzību, iespējams, viņai jāšai, varbūt, ka tā brūce pat nav šojama, bet nu, kaut kāds dūriens ir, kaut kāda negla bijusi. Nu, to tad var ārsts novērtēt. Mājdzīvnieki no saimniekiem prasa īpašas rūpes un gādību. To, cik pārgalvīgi var būt mūsu mīluļi, apliecina Udrasu vetklīnikā izvietotais stends, kurā apkopoti visneiedomājamākie priekšmeti, sākot ar bumbiņām līdz pat makšķerāķiem, kas atrasti mūsu mājdzīvnieku vēderos. Sargāsim nevien sevi, bet arī tos, kurus esam pieredinājuši.